Personīgi man vannas istaba ir viena no dzīvokļa svarīgākajām telpām, jo pucējoties tajā ik dienas tiek pavadīts visai ilgs laiks. Viena no vannas istaba biežāk sastopamajām problēmām ir to mazā kvadratūra, jeb platība. Šodien es tev pastāstīšu par kādu lielisku produktu, kurš radīts tieši vannas istabām. Jaunais produkts sevi apvieno divu atsevišķu produktu funkcijas, līdz ar to ir tiešām ergonomisks. Labi, tuvāk par lietu. Tātad tā ir izlietne un pods apvienoti vienā korpusā un ietērti visai glītā dizainā. Ja arī tev šķiet, ka šis lieliskais izlietnes un poda apvienojums ideāli piemērots tev un tavai vannas istabai, tad tev nāksies šķirties no 4000 dolāriem plus vēl piegādes izmaksas, jo to iespējams iegādēties tikai un vienīgi Anglijā. Manuprāt, lielisks produkts, kas pie tam padara vannas istabu plašāku, savukārt vairāk brīvsietas, telpā nozīmē vairāk vietas spogulim.